Čau, Gunta! Čau. Atbraucu paskatīties šodienas tavas šūšanas darbnīcu. Kāda tev šodien darbi paredzēti? Viens. Šodien man ir viens no paredzētajiem darbiem, ir satrāklēt un piemērīt 13. gadsimta beigu, 14. sākuma tuniku, kotu, tāda brīva, trapecveida tunika ar šķēlumiņiem, priekšā aizmugurē, lai kustēties, varbūt pacīnīties, uz zirga uzkāpt, ko vajag. Nu, un tad vēl kas Trapecveida. Trapecveida, jā. Tā ir trapece. Plece, jā, plece. Tā ir tā trapece. Tā ir tā trapece. Nu, izskatās tā kā dejotājam. Nu, īsti nebūs viss, nē. Tas ir vienkārši, jo vairāk auduma var atļauties vienam apģērba gabalam, jo bagātāks cilvēks. Tā kā šis ir apģērbs labi situētam, jaunam, slaidam, 13. gadsimta mīs vīrieti. Jā, kurš var atļauties iztērēt daudz skaista rūtaina auduma savam apģērbam. Un izskatās, ka josta piestāvē. Nu, pilnīgi noteikti vajag jostu, jā. Josta. Nesājiet jostas. Sievietes un vīrieši nesā. Labi. Tā šo te mēs arī šūdināsim. Jā, un mērīsim. Darbiņš tev būs kāds? Un otrs darbiņš man būs nedaudz izlabot šosi, tad to zeķi, ko mēs runājām iepriekš. Šoses zeķes, kuras sien šeit pie tās jostas, kur obligāti vajag, jo man te drusciņi iznāca pēdiņa pa īsu. Bet principā... Vai pēda pa platu kādam? Jā, vai šose pa šauru, bet katrā gadījumā, jā, tā tas izskatās no kreisās puses. Nu, un tad pastīsimies, kā tas izskatās no labās puses un jau valkātājiem uz kājas. Jā, uzmanīgi, jā. Šitam ir stingri jāvalk, jā. Jā, te papēdis nostājās vietā, vēl uz augšu. Jā, šitā te, nu re, tā, šitā šosa. Šitā šosa, uz mīnus. Mēs tev arī uzzīmēsim ar krītiņu, kur tev ies. Tātad šī būs tā vieta, kur tev šo mēs tev nogriezīsim. Šī ir tā augstākā vieta, un pie tās es piesiešu striķīti, ar kuru tu lūk attiecīgi. Šeit mums ir augstākā vieta, ar kuru tu šajā vietā siesi viņu pie šītas striķītes. Asa adata, tad viņa ir smalka un ar smalku aci. Ja adatas aci ir liela, tad pati adata ir trula. Un ar to šūnu smalkus audumus nevar nepakart. Un tad es te šūnu un saku vārdus mēlēs. Un tad šis ir pats vienkāršākais vīles veids, ko es parādīšu, kā es šuju principā lielāko daļu. No tā, ko es vispār šuju, vecmāmiņa man teica, ka tas ir mašīna dūriens, jo no labās puses tas izskatās kā šūts ar mašīnu. Angliski tas saucās backstitch, jo adatiņa iet pa aizmuguri un tad uz priekšu. Un atkal paiet uz aizmuguri un uz priekšu. Vēl ir viens tāds vēl brīvāks šūšanas vīles veids.
tās angliski tas saucās running stitch, latviski es neesmu atradusi vienu nosaukumu, citu pa pelestaku sauc, kad adatiņi iet vienkārši šitā uz priekšu, bet to var tikai tad, ja uz to vīli nav liela slodze. Krekls tomēr ir tāds apģērba gabals, kas tiek staipīts, valkāts un nesāts ļoti būtiski, tāpēc tam labāk tomēr šo mašīnu dūrienu izmantot. Jā, bet katru apģērbu gabalu vismaz vienreiz es kaut kur ar savu vienu asiņu pilienu iesvētu. Citādā kaut kā nesanāk, jā. Beatrice tagad liks savu galvā Birgits cepurīti. Tā ir universālā galvas apsekšanas veids no 13. līdz 15. gadsimtam visām dāmām, visās tikai uz kreiso pusi viņu uzliksim uz labo, būs drusciņ labāk. Visām dāmām sākot ar kalponēm un beidzot ar karalienēm. Un viņa tāda blīvi pieliek pie galvas, tad šitā sakrasto un kabina. To bija izdevās. Un apmēram šādi te viņu uzliek galvā un tad tur pa virsu var likt, teiksim, to pašu zīda plīvuru. Un mēs tev tagad aptīlēsim. Tādi nomēri, lai viņš abās pusēs tagad vienādi. Un viņu piesprauž. Mēs šobrīd piespraudīsim ar mazām, ar parastām adatām, bet, protams, vajadzētu bronzas varbūt adatiņas, varbūt arī metāla. Šādām 3 adatiņām vienu tātad. Viņai varēja būt kaut kāds skaists gals pērlīte, teiksim, vai bronzas puķīte. Piesprauž. Un dāmai ir godīga apsekta galva, kā pienākas godīgai kristietei. Pagriezies, kā tas izstāst sāniski. Tas ir zīda diegs, īsta zīda diegs, un es tūlīt mēģināšu parādīt. Vau, man pat izdevās. Es mēģināšu parādīt, kāda ir zīda plīvuru vīle. Tad zīda vīle, viņa tieši tā arī saucās, zīda vīle, viņa atšķirās no citām. Un te būs, es pat nezinu, kā lai to parāda, jānāk ļoti, ļoti tuvu klāt. Jo to dara tā, es pat samitrinu. Viņu savēļ tā kā tādā mazā rullītī, mazā rullītī, stingri novelk un, es nezinu, kā tas sanāks, tad to adatiņu tur rullītim vidu cauri, noslēp visus diedziņus, tad jā, te, protams, man neiznāks uzreiz, bet varbūt iznāks pēc 3. vai 5. dūriena. Savelk šādu mazu, nevis plakanu vielīti, bet mazu apaļu. Viņam tiešām jābūt apaļam. Un tas ir grūti. Bet zīds vispār ir cimperlīgs materiāls. Jā, nu man te drusciņi izdevās. Tad šādu te smalciņu līti. Un dūrieniņi iet viens pie otra ļoti, ļoti tuvu klāt. Un rezultātā sanāk ļoti plāns maziņš, neuzkrītošs brīlis gabalīšs. Tas iet ilgi, ļoti ilgi. Es braucu uz pasākumu, protams, sametās mezglas, tad es braucu uz pasākumu un vienu plīvuru, tad metrs reiz metrs apmēram, es apvielēju 6 stundas. Tas ir tiešām ilgi. Pataisu pagājuši gadu, bet tāda izskatās gatavā šī apvielētā vīle. Tieši tik smalks viņš ir. Pagājušajā reizē mēs stāstījām, kāds var būt 14. gadsimta kucarasti. Te ir kuca ar visu garo asti. Kā kuce. Un viņu arī varēja likt uz šīs te pašas Birgitas cepurītes, ja ir vēsa ar plīvuru, var uzlikt
priekšā. Lūk. Tā var izstīties mūsu dāma. Pagājušreiz mēs Beatrisē mērījām šo te kraklu, bet vajadzēja nedaudz pielabot plecu daļu. Tas tagad ir izdarīts. Gandrīz viss ir atvielēts, krakls ir gatavs valkāšanai. Kā tas izskatās, var sāniņu parādīt. Jā, viņš ir tāds sadalīts. Tas tad ir pēc 15. gadsimta Austrijas Lembergas pilī atrastā krakla fragmenta šūts. Tagad principā ir jālien atkal ārā, jāvēl uz kreiso pusi un jāsprauž iekšā pie durvis. Un tagad saki to, ko tu teici tikko. Nu, cilvēkam ir divas rokas, tad viņš spraudīsim otro. O, kā rastīja? Nē, nu, kāpēc? Cik tev tādu bijis ar vienu roku? Nē, nu, pleciem. Tu caur Nē, jau reiz atrināt.